kamēr izlases menedžeris kaut ko mēģina iemūžināt, vietu rītdien ļoti svarīgi noteikti, mēs iziesim atkal skaistā tūrē, kā mēs to parasti darām stadionos, kur mēs ierodamies. Ļoti interesants tās, šis kungs, kuram draudzēm bija Liepājā, čau, ja, viņam ir dzintara zirņa krēklis, piemēram, mājās. Ja, viņš zina, atpazina Marianu Paharu, viņš atcerās Verbakovsku, kurš Spānijā spēlēja, un viņš izstāstīja vēl vairākas interesantas lietas, 50 minūtes vēl treniņš, ka šeit šis stadions bija plānots vēl lielāks, bet toreiz stadiona ir māja, kura nebija gatava, īpašnieki nebija gatavi to pārdot, un līdz ar to šī puse nav tāda pati, kā tā puse ļoti bagātīga. Bet tik un tā, 51 tūkstotas skatītāju vietas, kas ir interesanti, pēc dažām dienām īrija spēlēs ar Franciju, un viņi nolēma, ka tirgos biļetes kopā vienā komplektā Latvijas un Francijas spēles pret īrijas izlasi, un līdz ar to viņi ir pārdevuši 48 tūkstošus. Principā viss ir izpirkts. Un līdz ar to rītdien būs ļoti laba atmosfēra. Šeit mēs redzam visas Sīrijas zaļās krāsas un Ukrainas karogs tur tālumā plīvo. Un es mēģināšu tagad atrast, kā es varu uzbraukt uz komentētāju vietu. Tā, mēģināšu atrast, kur man te ir jābūt. Tā, tas viss izskatās. Nu, lūk, un līdz ar to skatītāji būs daudz. Tas kungs, kuru tikko kadrā jums iemūžināja, viņš teica, ka droši vien ap kādiem 30 tūkstošiem būs. Bet tik un tā, manuprāt, iespaidīgi. Atmosfēra būs laba. Latvijas izlasē būs nopietnas eksāmens rītdien. Treneris Īrijas izlasē ir cilvēks, kurš ir viens no veiksmīgākajiem treneriem. Esam šeit bija. Mēģinu atcerēties, kur man jāiet. Viens no veiksmīgākajiem īrijas čempionātā. Un uz piekto stāvu mēs brauksim. Izcīnījis ar Dundalk 4 čempionu titulus vietējo kausu. Pat pāris reižu un līgas īrijas kausu. Aprunājoties ar vienu žurnālistu, tepat vietējo, viņš izstāstīja, ka pēdējos gados ļoti, var teikt, laba situācija ir īrijas čempionāta arī, tāpēc, ka Brexita dēļ nedrīkst līdz 18 gadu vecumam īri doties uz Angliju spēlēt tā vienkārši. Un līdz ar to daudzi spēlē joprojām īrijas čempionātā, tas ceļ īrijas čempionāta līmeni, daudzas spēles ir izpārdotas pilnībā. Jā, tie stadioni vai 4 vai 7 tūkstoši, kā nu kurš nav tā, ka tie ir 51 tūkstoši vietīgie kā šis. Te mēs jau esam 5. Stāvā. Un paskatīsimies, kas mums te apkārt. Un jā, līdz ar to daudzi spēlē tāpat īrijas čempionātā, slīpē savu meistarību. Daudzi brauc arī citur Eiropā, kur ir brīvāka pieeja futbolas tirgu. Tāpat, protams, ir tā tieksme doties uz Angliju, kaut vai uz trešo līgu, uz League One, jo tas nozīmē, un tagad ievelkam elpu. Oh. Nu, lūk, tas ir skaistulis. Noteikti var iemīlēties sievietē, bet var iemīlēties arī futbola stadionam. Šis varētu būt īrijas nacionālais futbola stadions. Te arī regbī spēlē. Un jā, nu daudz tāpat tiecās spēlēt Anglijas 3. līgā, tur var labi nopelnīt un tā tālāk. Latvijas izlase gatavojās. Nu lūk, fantastisks tas stadions. Čempionu līgas himnai skanot par skudriņas skrien. Nu, gandrīz Latvija varētu mēs tur iekomplektēt, kāds negrib pa nakti te ielausties un pārkrāsot mazliet. Aviva ir apdrošinātājs, tāpēc arī kopš 2009. Gada noslēgts stadiona nosaukums, un līdz ar to viņi šeit arī ir galvenie reklāmas vārda turētāja stadionā. Un te mēs nokļūstam līdz komentētāju vietai. Un te mēs atrodam vieplē. Rītdien te būs austiņas un podziņas, visādas smukas un tā tālāk. Un skats man būs šāds apmēram. Tur tālumā, bet es bez binokļa tikšu cauri. Man ir brīles līdz. Un varēšu es saskatīt visus tos spēlētājs, kas no augšas izskatās tādi maziņi. Stadiona izmaksas bija aptuveni 410 miljoni eiro,
ja pareizi atceros, tad tas nozīmē, ka ja mēs te spirināmies Latvijā par pāris desmitiem nacionālam futbola stadionam, tad šeit neviens nespirinās. Tas saka, vajag un būs un baudu lielo futbolu. Tiekamies translācijā Vieplay. Rītdien.